Pa koka laipu, kurai abās pusēs saaugušas sniedras cilvēka augumā, nokļūstam līdz vietai pie Kaņiera ezera, kur notiek Mitraju mēnesim veltītā talka. Kā RTV skaidro Ķemeru Nacionālā parka dabas centra vadītāji, Kaņiera ezers esot viens no vērtīgākajiem mitrājiem, un tās iekļauts arī Ramsāras konvencijā par mitrāju aizsardzību. Visbiežāk pie Kaņiera ezera notikušas siena vākšanas talks, bet šoreiz daudznieki vāc niedras. Vienlaicīgi tas ir arī labais darbs dabai, jo, kā jau minēju, ir ļoti labi, ka šīs te ūdens un zemes saskaras vietas ezerā ir vairāk. Ir, kur vajag niedras, ir, kur vajag, lai tas ūdens tiek arī līdz sauzemē laukā. Jo šeit var iznākt laukā arī ligzdojošās pīles, ja, piemēram, ja, viņa, nu, un arī ainaviski ir skaistāk, ka mēs ejam pa taku un redzam ūdeni. Talkas dalībniekiem šoreiz ir iespēja arī radoši izpausties no savāktajām niedrēm, veidot skulptūras. Izmērā vislielākā skulptūra ir zirneklis, ko veido komanda no Ziemeļvidzemes, kur līdz šim notikuši niedru skulptūru festivāli. Vidzemnieki gan teica, ka viņu pusē niedras esot rasnāks, tomēr arī šīs derot pļavas iemītnieka radīšanai. Nu, pārāk padarīgs materiāls viņš varbūt nav. Te ir savu struktūru un faktūru, un ir, jā, nu, tādas graciozas līnijas ir grūtāk panākt. Jo lielāka skulptūra, jo labāk viņi izdosies. Bet toties ir interesanti, un ja ir vēl klāt apziņa, ka tu dari labu darbu dabai. Kaņiera ezers ir nozīmīga putnu migrācijas vieta, kur konstatēts ap 200 putnu sugu. Arī niedru skulptūru festivālā vairākas komandas izvēlējušās veidot kādu putnu. Pareizi, jā, tieši tā dzēru. Nu, vismaz mēs mēģinājām, rekur ir vaļā klāpes, ir galva arī uztaisījām. Tā kā. Nu, ir izaicinājums nedaudz, jo viņas ir diezgan nu, mitras, astas, tā kā, bet nu, var salikt, ja vēl striķis ir, tad var piesiet klāt un tad arī viss izveidojās. To, ka niedras netuvu nav tik pakļāvīgas skulptūru vedošanai, kā šai pusē ierastās smilts, ledus vai sniegs, atzīst arī citas komandas. Un dažkārt pat tapšanas procesā veidotāji vēl īsti nemaz nezinot, ko izveidos. Kaut kas piļveidīgs, bet nu tagad jau atkal atgriežās tā truša forma un veidols. Tad ir cerības, ka galā tomēr būs trušas nevis pīļa. Jā. Savukārt Lapmešciem komanda iedvesmojusies no ziņas par redzēto vali. Bija medijos ziņa, ka pie Ragaciem ir redzēts valis, ir nofotografēta vaļa aste virs ūdens, un tad mēs mēģinām kaut ko līdzīgu izveidot tagad šeit. Kā pašiem šķiet, kā sanāk? Likās, ka būs nedaudz vieglāk laikam. Niedru festivāls aizsācies 2018. Gadā un līdz šim noticis Sedas purvā un Randu pļavās. Vai arī nākamgad tas notiks Ķemeru Nacionālā parka teritorijā vēl neesot zināms. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.